Nu, tie ir skaļi vārdi no vienas puses, un cilvēkiem nepatīk, ka tādu saka, bet šaka leģenda. Nu. Šaks Pļaviņās ir sācies ar šo cilvēku. Jā. Un te, es ar šausmām skatos, ja man likt spēlēt. Mazs lietis. Nē, nu, kaut kāda sāksā jēga man ir, jā, kādreiz bērnībā mēs mājās ar tēti, mammu un visi mēs tur dambreti spēlējām stūrīšus, tādu spēli šahu ar kaut ko tur tēti lika man bīdīt, bet, nu, jā, tā kā. Tā, redzētēji fotogrāfija, 52. Gada. Tas vārdsargs ir Brimmerbergs. Vai mēs runājam, vai viņš ir tās skolotājs vai direktoris brālēns vai brālis. Viņš bija ievērojamākais no tiem futbolistiem pirmskara gados, nu pēckara gados nāca gadi un ar, kā parasti, tas alkohols klāt un darbs viņam. Un tas ir viņš. Viņas vai brālēns vai brālis. Te ir 52. Gads. Pļaviņās zibeņu turnīrs, es nokavēju sniegs gājis no Jēkabpils, nevarēju atbraukt, un tā viņš bija iesaistīts. Tagad tālāk mazliet. Viņam dēls bija, viņš Alfreds, un viņam dēls arī Alfreds. Te beigās tāds tumšmatens vīrs, tas ir viņa tā. Un šis ir viņa dēls, tā Brimmerberga vecākā, saka, dēls, kas vienmēr man teica, nu viņš ir 39. 8. Gada, vienmēr teica, man jābrauc pie tantes, pie tantes. Es zināju, es jau atkārtojos, ka tā ir skolotāja, bet man nebija nejausmas, kas un kā skolotāja, skolotāja. Nu, un tad viņš aprecējies ar to. Viņa par Aņu sauc, es nezinu pilnu vārdu, viņa te gostiņos dzīvo, viņa te karjerā, viņa bērnu dārza audzinātāja karjerā bija ilgus gadus. Jūs teicāt, ka tādas tur nav vairs. Un viņiem bija meita Inese. Tā Inese dzīvoja Cēsīs, un tā viņa ar kaut kādu virsnieku aprecējas Krieviju un it kā atgriezušies. Un es teicu, te pie Lazdānes, pie tās. Viņa lielas draudzenes, tā Inese, vēl pagājušajā neredzēja, bet citus gadus vasarā brauca ciemos. Tātad jāuzzina no tās Lazdānes, kur tā Inese atrodas. Iespējams, ka tā Inese un tā mamma, tā Aņa, varbūt, kad ir pie viņas. Viņai slikta veselība bija, ja viņa karjerā nav. Es neesmu dzirdējis, ka viņa būtu mirusi. Tas tēvs, kas teica, tas mira. Tas mira, kā arī viņa dzīvoja, dzīvoklis iedeva viņai par cik bērnu dārzā, un viņš mira. Bet kādreiz uzprasa to, ja jūs ejat pie Litas, varbūt Lita kaut ko zina, kā tur mamma ir attiecības ar to Brimmerbergu. O, to es gribēju jums izstāstīt. To, kad es tur tā runāju, tā nesapratāt. Un tas Brimmerbergs, liela slavenība, gostiņu, kā saka, pirmskara varonis futbolā vārdsargs. Tas bija, un tiešām viņš labi ķēra. Un tad jau, ka gadi nāca, un kā tur bija tālāk, cik sīki nenāca, tad es viņu vietā. Sāku no 51. Gada. 52. Gadā taisa zibeņu turnierā, jā, viņš, es neatbraucu. Man arī gribēja izslēgt no skolas. Es neaizgāju uz demonstrāciju Jēkabpilī. Uz 1. Maija vai 7. novembra? 1. Maija, tad es vienmēr to futbolu rīkoju. Jūs futbolu dēļ neaizgājat demonstrāciju vai politiskās pārliecības dēļ? Savu kādu tu pārliecību ar bija. Es taisījos braukt uz futbolu, toreiz nebija autobus ar velosipēdu. Un sāka no rīta snigt sniegs, un kā tur bija, kā nevis es uz to demonstrāciju, ne uz to futbolu tiku.
Nu, un tad nākošā dienā septiņas mums tur izsauc, visas meitenes ir bija viens. Un tad labi, ka kursa audzinātāja bija tā man noturēja. Bija kaut kāds par ķeinīs no biržiem atnāca Gutmanis, tāds man ir izlaidums fotogrāfijas. Mums tādi speciālisti nav vajadzīgi, jūs komjunitas arī neesat. Mums jau maz bija komjunitas tehnika. Tik sāka vairoties, tad pēc tam jūs redzētu, ka kāds mans žetons, bet es vakarā aizmirsu atrast, kāds mums bija. Ot, mēs visi bijām savādākās domās par partiju un par visu, ko interesants žetons kādreiz mums parādīšu. Vairoziņš uzlecošas savu. Es saku, meitenēm tā viena bija, kas, es saku, neies taču cauri tā lieta, tev neapstiprinās. Nezinu, kā viņa skolā dabūja, aizšāvās uz Rīgu, uz to darbnīcu, kur jau izgatavo un dabūja. Kā tev? Kuras skolas žetons tas bija? Iekapils ekonomiskā tehnika. Varbūt pastāstiet, kā jūs, par gostiņos, jūs teicāt, ka gostiņos arī esat mācījies. Jā, es gostiņos mācījos, septiņas klases es beidzu. No sākuma tur, kur tā skola nodeg, tā ir rīta aploksne, tā viena fotografija pie baznīcas, uz priekšu, uz tilta pusi, divstā vērka. Un tad tos ebrejus nošāva, un tad pārcēla pamatskolu vācu laikā, te blaku šī māja, tā ir žīdu māja. Žīdu skola, nu māja arī. Un tā mēs te mācījāmies. No kur līdz kuram gadam tas bija? Vācu laikā. Nu, vācu laikā no 42. Gada līdz, kā saka... Līdz 45. Kaut kur mazāk. 44. Gada rudenī jau, kā saka, ienāca atkal krievi. Un tad pārcēla no šeienes, te, kur tās suvenīru mājas tur ir. Tajās ir izvietoja to pamatskolu. Nu, te es laikam divus gadus vai trīs biju no vācu laikā. Un tad tur septiņas klases. Pirmskara Latvijā, pirmskara, bija sešas klases pamatskolas izglītības, zinat to, jā? Sešas klases bija, un, ka ienāca tā saucamā padomju vara, tad radās septiņas klases, tā izglītība. Un vēl kas bija interesanti, pirmajos gados četras klases, kas beidza, bija tāda kā pamata izglītība, kas skaitījā. Tu varēji dabūt jau traktorista tiesības, vai iespējams šofera. Bet tas ilgi nebija, kādus pāris gadus, tad vairs ar tādu lielu izglītību vairs viņi nedēva ne šofera, ne kādas tiesības, ne kaut kādas tur citas privilēģijas, jā, tā var teikt. Kas tajā laikā skolā bija direktors, skolotāji kādu, ko pasniedz un par klases biedriem varbūt? Kurā? Nu, gostiņos, ka jūs te mācījāties. Pirmajās klasēs? Jā. Vai? Kas bija direktors tajā laikā skolā? Pēteris Reinfelds. Skolotāja bija Milda Medne. Šteinete, tā arī fotografija, aizmirst, kā viņai vārds. Bija Šteinerte. Un kas vēl viena bija, ar ko man bija sakari. Mums galvenais Milda Medne bija. Nu, pēckaru gadu un vācu laikā arī viņas tam mācīt. Šteinertes, Medne, Zablocka nokļā viņām tāda ieradās, nu, pāris gadus. Nu, Reinfelds pats viņš augstākās klases, kā saka, mācīja. Vācu laikā jau ar tas. Sešas klases tik bija, nebija septiņas. Nu, un tad
skolas biedri. Es saku, nu, ko tu tik plaši stāstīt, tas tā. Teiksim, otru kulainu, viņi divus gadus jaunāk, viņi gāja zemākās klasēs. Mums jau ģimenes draudzība, jaunība, bērnība ar viņu kopā. Kopā mēs gandrīz dzīvojam blakus tur pāri ielai. Nu, un tad jau, nu, kā lai, ko vēl pa skolu jums kaut ko pateikt. Kāda pasākuma bija? Stundas ir stundas. Ko darījāt pēc stundām? Kas vācu laikā bija jādara? Krievu laikā nekas nebija. Vācu laikā pirms stundām bija 10-15 minūtes. Viss sapulcējās. Tāda liela telpa bija uz slūkšanu. Dievlūkšana bija. Tur tā Steinerta skolotāja, viņa pasniedz ticības mācību, un tā viņa tur jau, kā saka, teoreiz skaitīja un kādas vēl tur vārdas. Tas gandrīz katru rītu bija. Pēc mācībām neko, ko kurš gribēja to darīt. Tāda ārpusklases nodarbības vai kas nebija. Daudz no laukiem bija gājus mājām, un kas jau mēs te pilsētā. Nu, mēs paši, toreiz televīzija nebija, un rādio arī reti, kuram mums jau bija rādio. Un tad, vai nu, ļoti stipri lasījām visi grāmatas, ļoti stipri. Ko es izlasīju, to es izlasīju pamatskolā, nu, tehnikumā arī tajos laikos, jo citējos nodarbis nebija, nu, te tas, kā lai saka, nu, tagad savs kultūras nams. Tur, kur gostiņa ceļa daļa ir, jā. Nu, tā darbnīca, lielā tāda baltēka. Esat jau pretī skolas laukumā. Tur bija namīpašnieks Skuja saucās, un viņam piederēja visa tā lielā ēka. Vienā galā viņš pats ar sievu dzīvo. Un otrā galā bija ļoti lielas, plašas telpas, skaitā gostiņa kultūras nams. Nu, toreiz saieta nams, nesauc ne kultūras, nekā. Un tur notika visādi pasākumi. Un cilvēki ļoti bija tendēti uz pašdarbību. Teātrus spēlēja, cik jau te, un bija tikai spada purgājas tās un vēl. Un ar to, un tā tad bija galvenā nodarbošanās. No jauniešiem mēs stipri ar sportu nodarbojamies. Tas futbols jau galvenais bija. Jūs teicāt, lasījāt grāmatas gostiņos, bibliotika bija? Tā kara laikā nebija. Pirmskar es nemāku teikt. Un tā mums skolā ierīkoja bibliotika. Kāda tur bibliotika? Nu, tāds liels skapis. Kur jau tie skolotāji bija tās grāmatas savākuši, un tad tur no tās izsniedz, kas gribēja. Cik jau grāmata bija palicis, tad ļoti daudz aizgāja bojā. Man nevar tak bija. Es pie mātes vecākiem dzīvoju arī. Viss, kas un tāpat, ka māte nomirvi, kā sadega taču. Reti, kuram jau bija. Kādi vai žurnāli, vai kāds izgozāti kara laikā, kā jau te visi mājas demolēja un tā tālāk. Nu, tā apmaiņā gāja. Kā kino demonstrācija vācu laikā, padomju laikā, vai tajā saiet namā demonstrēja kino? Varbūt? Tajā saiet namā kino kā tāds nenotika. Pirms, ka nebija kino gostiņos, vispār kino nebija. Vācu laikā arī nebija. Tā, kad nodega, tad tagad, kur gostiņu veikals ierīkoja to, toreiz jau sāka saukt tautas namu. Tur bija tāds kā kinoteātris, un bija tas tautas nams. Un tad tur bija tas saies, un tur ar to spēlēja tos teātrus, un notika jau tās dejas un pašdarbnieki. Bet tas ir padomju laikā, vācu laikā un pirmskara. Tur bija skolai pasākumi notiks, atceros vācu laikā, nu, taču
reliģija nebija aizliegta. Jaungada eglīti tur bija sarīkojumi un paši mēs uzstājāmies no visām klasēm un tādā veidā bija. Bet baznīcā kara laikā, vācu laikā? Baznīcā daudz cilvēku gāja kara laikā. Redzi, cilvēki kaut ko pārdomā. Un kas bija mācītājs tajā laikā? Nemāku teikt. Nu, vispār jau pirms kara taču reliģija bija stipra Latvijā. Visās pilsētās, ciemos, kur baznīca bija. Un kara laikā sevišķi cilvēki. Šitās visas šauksmas kukuši pārciet. Kaut kādu, es tā uzskatu, mierinājumu meklēju cilvēku. Bet padomu laikā, tad, kad tie pirmie saucamie krievu laiki, tad ar to baznīcu jau taču tomēr nevarēja tā izrauties. Nu, tas gads pagāja ļoti īsi, ātri un īsi. Tur nekas liels nebija pārtraukts. Pēc gara gados, jā, cauri. Bet pilnīgi aizliegt neaizliedza gostiņos. Bija draudzes saglabājās nelielā skaitā un notika dievkalpojumi. Nu, uz lieldienām un uz Ziemassvētkiem pilnīgi neaizliedz. Un kas vēl gostiņos bija stipra baptistu draudze. Te uz Vidzemes ielas vienā mājā Terkulaina raksta, ka viņa gāja, bet tā bija cita māja. Gāju uz to saucamo svētdienas skolu. Un tur bija divi vīrieši, kas es ar kādreiz tur aizgāju māsai līdz. Vairāk jau meitenes gāju, puikas jau zinās, kā negāju. Nu, un spēcīgi tā baptista draudz krievu laikā. Un tad sākās visādas sūdzības un kā. Un viņiem jau to baptistu to skolu jau aizliedza. Un to baptistu, kur tepat Vidzemes ielas sākumā mājā, tur ar aizliedza viņu saieti. Un tā viņi visi lielā skaitā brauc uz Jēkabpili. Jēkabpili pie sarkanās vidusskolas, zinas sarkanās. Tad te uz šo pusi tā kokos apslēpt, es nemaz nezināšu. Tur ir baptista neliela tāda baznīciņa. Un tā viņi visi brauc uz turienu. Un šeit, nu, tā minimāli. Nu, aizliedza vienkārši. Nu, tagad varbūt par to, kā tad, nu, Deli kungs, no kura gada jūs šeit Kļaviņās sākāt dzīvot? Un kādas ir tās jūsu atmiņas, ko jūs atceraties, jo par gostiņiem, kā teiksim, ebreju to dzīvesvietu, jo gostiņi jau ir, nu, cik slaveni, ne slaveni, bet šeit bija ļoti liels ebreju skaits, kad viņi dzīvoja. Kādi viņi bija? Jūs daudz materiāli par gostiņiem ir fotografijas. Ne. Ko? Nav daudz. Fotografijas vai materiālā kādu stāstījumu pieraksti atmiņas? Nu, daži ir. Pieraksti. Kuri šitie tik? Jā. Vairāk nekas nav? Nu, tikai tas, kas grāmatā Pļaviņām 80 un tā vairāk nav. Nu, un vēl, Spēlmanis vēl... rakst un atmiņas nav? Tā, nu, es... Skolotājs Spēlmanis. Nu, man jāaiziet līdz bibliotekā, jo Gostiņa bibliotekā noteikti ir, es vispirms tā kā pieņems. Jā, tie Spēlmanis materiāli ir arī pie Karolas, tie ir tik daudz mēs viņus sūtījām, mēs tik bija. Ir pie viņas, jā, Spēlmanis, jā. Tev jau, es nezinu, kurā brīdī, es dzirdēju, jau es neapmeklēju to biblioteku, kad izstāde kaut kāda foto bija ar, pie Korvas ir visi tie materiāli. Nu, es zinu, viņai bija kaut kādas tur vēstules, ko viņai ir rakstījusi tā spēle, un kas tur vēl. Mēs tagad bijām pie viņai tieši atnesa tos materiālus, tad mēs viskā ātri pāršķirstījām. Kad jūs sen bijāt? Kad mēs bijām aizvakar? Aizvakar mēs bijām. Ak, aizvakar, es domāju, agrāk. Nu, Spēlmani viņi te dzīvoja uz ķūģiem, kur ir gostiņš, jo beidzas tur tā upīt pa treisi viņas māja, tur tagad dēls saimnieku. Ierados 38. gadā. Mēs dzīvojam Krāslavā, tēvs man visu mūžu pa pastu, tad priekšnieks un tā tālāk. Un
un Krāslava, Subotē, Krustpilī, Jēkabpilī, kur viņš beidzot Rīgā. Nu, un mamma tur bija nodokļu inspekcijā par darbu, bet toreiz nesauca grāmatvedis, bet darbvedis. Nu, mamma saslim, un tad te pie mātes vecākiem mēs atbraucam tēvs pašķīrā. Un tad man pirmais iespējas, kas man bija? Aiviekste stacija. Zināt, kur bija Gostiņam savu staciju? Nezinu. Fotogrāfijas vajag būt. Kaut kur avīze arī bija publicēts rajona. Aiz tilta, kilometru uz priekšu, uz Krustpili, pa kreisi, tagad ir norāde uz Vilku krogu. Un tur bija pārbraukt, tagad arī viņi ir, un tur bija stacija sēka, un tur pieturēja vilcieni pasažieri. Un tā bija Gostiņu stacija, ja? Nu, tā ir priekš gostiņiešiem bija domāta. Un tā viņi kalpoja līdz kara laikam, un vācieši pārcēla to staciju, tagad tālāk uz Krustpils pusi ir Ozolsala. Un kamdēļ pārcēla, ka tur tā Ozolsala ir mežā, ar šeit pie tiltiem klājumā, un te, kā jau kara laikā, bombardēja vienreiz to tiltu, ka vācieši atkāpa, ka krievi, nu jā, ka vācieši atkāpās krievis, te taisījās bombardē, zirci tiltu bombardē, un ierīkoja tur un nolikvidēja te to staciju. Nu, ar ko vēl man saistījās? Nu, es jau biju pie tā pieredze, mums Krāslavā bija, un man iznāca tā, ka es ar vecākiem uz Rīgu bieži tiku mani veduši tur līdzi. Tie saucamie ormaņi, fūrmaņi. Nu, tā kā kučieri, ja? Jā, nu, tas bija, nu, Rīgā jau ar mašīnu maz bija pirmskara. Rindā, tā kā tagad stāv taksometri, tā jau stāvēja tie ormaņi ar tiem zirgiem, ar kulbām. Un piegāja pie viņa, pateica, viņš tev ved uz kurienu vajadzēja. Un šeit to ormaņa vai fūrmaņa, kā jau kurš sauca, pienākums parasti veica ebreji. Un tad viņi brauc uz to Aiviekstes staciju un uz Pļaviņu staciju. Toreiz te jau nebija asfalta. Pļaviņās un visās lielākās pilsētās Latvijā, cik man ir daudzes, kur esmu bijis, nebija asfalts, bet bruģētas galvenās ielas. Pļaviņu galvenā Daugavas iela arī bija bruģēta. Zinājāt to, ne? Jā, jā. Krustpils Rīgas tā galvenā iela ar bruģēti, Līvā un ar, un tā visas tās ielas. Un tad te bija zemesceļš, un tad viņu veda uz staciju, no stacijas, tu aizgāji pie viņa salīk. Nu, romantiski braukt ar to zirgu tajā kulbā. Neatceraties, kā saucās tie ormaņi, tie ebreju, pēc vārdiem varbūt? Nemāku teikt. Pēckara gados te viņi divi atbrauca, atgriezās iespējams, ka tie toreiz bija, es nezinu, tik diezgan daudz braukuši mēs. Un vēl kādi iespaidi tie pirmie? Nu, tad iespaidi tādu, man vecākiem uz dārzdielas bija tā diezgan laba māja. Un kā tur, ko viņš vecais tev strādā, nu, viņš bija diezgan bez lielīšanās ievērojumā, ka es tev mūra darbiem sākās tā podiņu, flīžu ēra, baltās podiņas, tiem žīdi bagātie metu laukā krāsas. Viņš pats brigāde strādāja. Nu, tas tā, iespaids tās bija, ka ļoti daudz veikalu bija uz šitās lielās ielas saucamās. Katrā mājā, visi šitās žīdu mājas, bija veikals vai divi pat. Un tirgoja visādus pārtikas, pārsvarā pārtikas preces. Tad jau liela konkurence. Kulaini raksta, ka Gostiņos ir
bijis 42 vai, ka es tur pavilku apakšā sarkanu, kas man, jūs teicāt, lai atzīme, no, es jau neko nelaboju. Man šķiet, tik daudz nebija. Es kādreiz jaunībā skaitīju pēckaru gados, man kaut kas 22, viņai 42. Nu, es pieļauju, ka es visus varbūt nezināju. Nu, bet 42 nevarēja būt, tas ir vairāk kā skaidrs. Uz mazajām gostiņu ieliņām ar bija vairāki veikali. Nu, un tad... Tādus izcilākos veikalnieks, kurā veikalā jūs gājāt pirkties, pie kā? Mēs gājām vecām un morēņi pretī gostiņu aptiekai, koka ēka ir tāda. Divdaļīgi vienā pusē tiem morēniem, otrā es aizmirsu, kā sauca tiem arbija veikali. Mēs gājām pie viņa. Viņi paši cepa maizi un cik liktenīgi viņu mājā mēs nodegām un ebrejs nošāva pēckaru gados atnācām dzīvotai mājā. 20 gadus nodzīvojām mūsu māju, ka nodeg. Un atnācām tamdēļ, ka viņi turēja lopus, viņi ar gaļu artirgojās un bija kukts. Un kara laikā iegādājāmies govu vecais tēvi un bija kur to govu izmitināt. Un vēl tur kādu sivēnu turēja. Ja nebija saimniecības, tad bija grūti iztikt. Jo uz kartiņām deva. Esat redzējuši kartiņas, jā? Ko? Jā, bet... Vācu laika kartiņa. Jā. Par nu, viņi tad tirgojās, ar ko vēl viņi nodarbojās? Tagad tā pa ievērojamākais veikals bija blākus skola, kur nodeg gostiņu kafejnīcu. Jūs, ka vēl viņi darbojās, bijāt kādreiz te kafejnīcu? Nebija, viņi jau nemaz tik sen neaizvērās. Un starp to kafejnīcu un aptiekas māja, kā mēs saucam tā divstāvu, bija uzcelts jauns veikals. Tas bija modernākais un lielākais veikals. Un sauca Stolperts. Vārdes neatceros. Un viņam divas māsas tās saimniekoja, ka tā maza bodīte bija blaku skolai, kā brīnumā un kārtā nenodeg. Tām bija kaut kāds tur veikaliņš. Un viņš pirms kāru uzcelts uz otru stāvu. Nē, ka tā bija tā ievērojamākais veikals. Nu, tur pārtiku netirgoja, apģērbas, velosipēdus un visādas tādas lietas. Nu, un kad sākās nacionalizācija, viņam atņēma to veikalu un teica, ka viņš vēl paspējas pār aivieksti, tāds saimnieks āboliņš, ka pie tā tas aizvedas daļu to preču, ko. Un viņš no tiem lieliem pārdzīvojumiem, viņš otrajā tais stāvā dzīvoja, pusotru stāvu ēka bija. Kāda laikā to pusotru stāvu sagrāva, un tad to māju kaut kā nojauts. Nu, vajadzēja jau nenojaukt, nu nezinu. Tur viens rīts bija interesēts, lai viņš dabūtu to jumtas kārdu. Viņš lakus atnāca un gatavoja spaiņus un visu tādu lietu, nekur jau nopirkt nevarēja. Sauca klempmērs, tas vārds kaut kāds. Neteica skārdnieks, kā tagad liepni. Klempmērs, tas no vācu vārda. Nu, un viņš cilvēks nošāvās no tā pārdzīvoja. Nu, un tad vēl bija, tu, kur tagad gostiņu veikals, Tāfelšteins, to sacerot to uzvārdu. Tur graudus, miltus, cukuru pārdeva, sālu un tā tālāk. Liela tā telpa tagad jau ar viņu diezgan liela. Tad vēl bija Balsons, kur kādreiz pļaviņa mežniecība, akmeņa zāle, ka sporta laukums, kurš sākas tūlīt pa kreisi. Liela māja tur mežniecība, tagad es nezinu, kas tur vajag dzīvokli, likvidēja visu. Tur ar pārdeva visās rūpniecības preces, kur gostiņa autovosta, tur ar bija ebrejiem. Sarkana ķieģi rēka bija, gatavī apģērba un tā tālāk. Pretī gostiņa tā autovosta, tā koka māja saglabājusi, bija
gosteņu, kā viņam uzvārds, es nevaru pateikt momentā, jādomā. Cepuras pārdē un pats viņš izgatavoja. Viņam traģiski beidzās vācu pirmajās dienās nošāra. Un tirgotāji, un kā viņa ar amatniecību ar nodarbojās taču? Viņi galvenais tirgojās ar amatniecību, bija drēbnieki, bija vispār gosniņos. Toreiz jau to gatavi apģērbi, tas tā maz bija. Visi bija latvieši un arī ebreji, visi nodarbojās ar amatniecību. Kurtnieki maz bija, sevišķi drēbnieki bija ebreji. Dzīvokļos viņiem bija savas istabas un viņi šuva. Es arī tiku bijis latvieši ar šuva. Kurtnieki vairāk latvieši bija. Nu, un viņiem vēl kāds biznes bija, viņiem daudz to zirgu bija. Viņi brauca uz laukiem. Veda, kā saka, lauciniekiem, kā mēs teicām, visādus sīkumus. Tur veda bļodiņas, tur veda diegus, tur kaut kādas drēbes, ko pasūtīja. Tur visādas preces. Viņi brauca pa laukiem te, diezgan tālu daži aizbrauc un tirgojās. Tas tā kā padomu laikā tās autolafkas saucamās brauca, jā, tā viņi brauca ar zirgiem. Jā, jā. Un vēl pēckara gados, kad atnāca, man blakus vasarmaņi dzīvoja, tas vēl ilgus gadus brauc ar pa laukiem. Un tā, visādas preces te laucinieki pasūti. Toreiz jau nebija transporta. Mašīnas, automašīnas kā tādas jau, kā saka, uz vienas rokas pirkstiem. Es te nesaprotu, kas te rakstīts, ka tas bija tās Blodonas, ka uz Vidzemes ielas vienam automašīnu piederēja lodziņam, lodziņu tam brālim. Varbūt tās to es neatceru. Nebija ne motocikli, nekā. Nu, es jau teicu, Latvijā bija 450 tūkstoši zirgu, vai ne? Labs skaits. Jā. Tas jau bija galvenais transports. Nu, tas arī viņu biznesis bija. Un kā ar viņu skolā? Nē, vispirms vēl par to, kā ar to krogu Gambija, kam tas piederēja? Gambijas, vai tas vienīgais krogs te pļavi, gostiņos bija? Tas bija vienīgais, nesakat krogs, bija lepnāks nosaukums. Restorāns, restorācija, jā? Otrā šķiras restorāns. Kādās kategorijās tie restorāni, tātad vai viņi gāja no pieci uz leju, vai no viens uz augšu, es nemāku teikt tā numerācija. Bet viņš skaitījās otrā šķiras restorāns. Kam viņš piederēja? Latvietim. Divstāv koka māja ar dēļiem apšūta, nu koka māja zaļā krāsā bija. Un viņš gandrīz diennakti darbojās. Apakšā tur bija zāle, es tev cita puika būdams, ka vēl tas restorāns darbojās, tiku tu bijis iekšā, pat otrā stāvā. Amizanta lieta bija. Mans vecais tevs, tas krodzinieks, nezin kā viņam uzvārts, lūdzu žēl, viena sieviete nesen nomira, viņa gan Rīgā dzīvoja, viņa vienreiz man perfekti stāstīja visu to, viņa netālu dzīvoja. Viņa bija 2 gadi jaunāka par mani. Viņa 3 gadi atpakaļ mira. Stāstīja uzvārdu visu, bet es palaidu garām. Tas bija kādus 6 gadus atpakaļ, ka viņa pie mani bija. Patskieviča tāda. Viņas te rada, te pat dzīvo Patskieviča. Nu, un kā tas bija, vecam tēvam otrā stāvā tāda, krāsnes jāmūrē, jāpārmūrē. Nu, krogs ir krogs. Vecais tēvs, nu, nebija dzērājis. Izejumās dienās, jā,
mājā, kamēr es dzīvoju, viņš nevienu šņaba pudelu neienes un nevienu nesmērķi. Agrāk mēs ar māsu nesākām dzīvot un mammu, un viņš ar vecumu un vienu bērnu aizgājis, tam viņš tur esot pašņabojis. Es netiku redzējis, ka viņš mājā dzertu un vācu laikā un pulmaņu laikā, tam viņš aizgājis to krogu. Nu labi. Tagad vienā brīdī vecā mums saka, dēliņ nāc, viņš tevi klausīs. Nu, dēliņ, kāds tur vācu laikā bija 8 vai 9 gadi. Ejam uz krogu. Pēteris vārds viņam, viņš mūrē krāsni tur. Ienāca ziņas, ka viņš ir galīgi piedzēries. Labi, manais rokas. Viņš saka, viņš jau mani neklausīs, nenāks mājā, bet ka tu atnāc, viņš mazbērni stipri cienīja, kaut kas maz bijām. Tā mamma slimoja mani, un tā viņa mīļākā meita bija. Aizdēm otrā stāvā, stalažas noliktas, augšējais kubuls pašreiz, kā šodien atceros visu mūžu, pats stāv uz tam sastatnēm, tas kubuls sašķiebies, un viņš pilda tur ar ķieģeļiem, kā jau tur visu vajag māliņu. Pilnīgi šodien stāvācīs visu laiku sašķiebies. Tā vecā mamma kā ieraudzīja, aiz rokas parāv, kā zemē tūlīt kritīs tas kubuls un tevi nositīs. Un tā viss palika un atnāca uz māju. Un tā es iepazinos ar to krogu. Un tad vācu laikā tur dzīvoja karavīri. Un tad viņi spēlēja galda tenisi. Es pirmo reizi redzēju apakšā tai zālē. Tad mēs puikas, nezinu, laukā gājām skatīties, kas tas galda tenisi. Tātad divreiz es biju. Un kara laikā nodega. Un blakus bija ļoti liela divstāva māja. Jansonam tādam piederēja, tā ar nodega. Nu, to es varu pastāstīt. Un tiem ebrejiem bija katram savi, kā toreiz sauca kundis. Ja tu pie viņa gāji, viņš tev devos parādu un tā tālāk. Un ja tu aizgāji vienreiz pie cita, tad jau šķība skatījās un vēl vienreiz. Tad teica, es tev vairs nedošu ne uz parādi, kas jau ņēma uz parādi, trūcīgāk mums pietika tās naudas. Un tādā veidā. Un bija specializēts, to te pat pretī, tai mājā bija gaļas veikals. Mājas ir liela mūra kūkts, un viņi turēja tos slopus un paši kāri. Toreiz nebija tādas sanitārās inspekcijas. Un tirgoja to gaļu. Un vēl liela gaļas tirgotāja latvietim piederēja. Kā lai saka, gosteņa attiek un pretī liela mūra māja. Tur bija ambulanci pēckara gados un policija, un kas to māju nesat ievērojuši. Ko? Un blakus bija bērziņa un tiem arī bija. Un tā viņiem daudziem tiem ebrejiem bija. Bet ebrejiem ar to cūgaļu jau kā tad ir? Viņš tirgoja latvietim cūgaļu arī? Kā tur bija? Nemāku teikt. Nemāku teikt. Vēl kas interesanti, ka jūs ieminēties par cūgaļu. Manā ģimenē maz kaut kā lietoja cūgaļu, es nezinu. Tas es pēc tam esmu domājis. Varbūt, ka ne sevišķi to cūgaļu tirgoja. Nu, ebreji, vai viņi tirgoja, es nemāk teikt. Lielopis, teļaitis. Jo redzat, jūs jau zinat, ko Latvija ar ko pelnījās ar bekoni. Iespējams, ka tam dēļ. Mums jau rocība bija pietiekoši laba. Bija cūgaļa, bet pārstāvā lielopi un sevišķi teļa gaļa. Nu, tur putni, tas zivis atkal bija cita lieta. Nu, kā tāds jautājums, man grūti pateikt. Armijā, kad es aizgāju, tad bija tie
Melniekam mēs saucam taģiku un gruziņu un turkmēņu. Un pirmajās dienās uzlika to cūgaļu pa gabaliņam uz šķīva pie tiem kāpostiem. Pirmās divas dienas viņi neņēma un neēda to cūgaļu. Un tad jau, kas ņēmās, radās tas izsaukums, tad jau nākošās dienas viņi sāka ēst melniem. Es līdz tam nezināju nemaz, ka viņi nedrīkst ēst cūgaļu, godu vārds nezināju. Un šeit arī es nezināju, ka viņi. Nu, viņiem bija stipras ebrejiem savas tradīcijas, reliģija, ticība. Viņi ļoti stingri ievēroja visu. Sestdienās viņi nestrādāja un absolūti gandrīz, nu paši tie trūcīgākie viņi kaut ko strādāja. Te jau arī rakstīja skolēni, ka viņas brāvs gāja. Viņi lūdza latviešu, lai otru kulēnu raksta, lai krāsni kurina, lai pat elektrību ieslēdz. Jā, jo viņiem ir tā, viņi nedrīkst neko darīt, kas rada kaut ko jaunu. Pieskarsies pie elektrības slēža, rodas elektrība. Viņi pat šūt nedrīkst, teiksim, saplīst tev kaut kas, viņi to nedrīkst. Neko. Un tad latvieši gāja un pelnījās. Nu, tāpat latviešu sievietes gostiņi gāja pie viņiem. Nu, kā saku, kā māja kalpotājs, daudzas sievietes. Un cik interesanti, ka visas gandrīz gostiņa tā gada gājuma sievietes ieskait. Mana vecā mamma negāja, viņai nebija vajadzība. Visas prata gandrīz žīdu valodu. Un kas interesanti, ka ienāca vācieši, es ar to līdz tam nesapratu neko, ko ta puika. Mana vecā mamma ar vāciešiem varēja diezgan labi sarunāties, jo žīdu valoda ir radnieciska vācu valoda. Jūs zināt to, ko? Zināt, jā? Nu, tā, ka jūs man tā sakat, man jāsāk tā domāt ļoti. Jā. Es neesmu tā valodniece, bet... Jā. Bet to, kad, nu, kad latvieši vācu valodu ļoti labi zināja, jo, protams, ka... Nu, te tas vāciskais jau mums no tiem krusta kariem te ir, un tās vācu lodas vāciski, zinat, kur Latvijā daudz zināja? Šeit mazāk, te krievu valoda, Kurzemi. Kurzemi, es pēc tam tehniku un beidz, man aizsūtīju uz Priekulus, lauksaimniecības nodeļus rajonu, un tā es iepazinu to Kurzemi. Nu, nu Liepājas 30 km tā. Priekulu bija, un tagad arī viņi tur visi, un viņiem vispār savādāk izloks, zināt, kur zemniekiem. Un nerunāja tur pa Ventspili, kur vēl tās suitas sievas, un ventiņa tās izloksnes, es arī dzirdējuši, kā viņi runā. Un viņiem šitā, kā viņi sauc to viņu to. Un suitas sievas, bet viņi tā. Aizmirs, kā viņi sauc. Tagad jau viņi izmirs. Līvi. Līvi, jā, pilnīgi pareizi. Līvi, lībieši. Un viņiem es dažus vārdus pat nesapratu. Viņiem pazemina, tā pamazināmie vārdi. Mazītiņš, teiksim, man kas izsauca brīnumu. Paukti, pauktelis. Paukti, nu, zinat. Tas, nu, tā orgā. Mm-hmm. Viņi olas savu. Olas, jā. Un pazeminājumie vārdi viņi. Mazītiņš un tādi, visādi tādi vārdi. Nu, un pašiem viņiem vārdi vācu. Žanis Fricis, man ar onkulim Fricis bija. Viņam priekulēs, tarp citu māju bija. Šeit emigrē virsnieku vietnieks. Un tie uzvārdi ar tur. Un kā ebrejiem, kurā, nu, mēs tā kā, kad iedomājamies ebreji, tad uzreiz, ka viņiem tie peisaki un viņi tādos melnās drēbēs staigā un tām īpašām tādas cepuras, vai te gostiņos arī uzreiz varēja pateikt, oh, tas ir ebrejs? Nē, vecākā pauze nebija, varbūt tev jā tas rabīns, es viņu maz redzēju, bet nebija tā, nebija. Ģerbās kā visi, tā kā, jā? Ja? Kā visi. Kas viņam rudenī bija tie būdiņu svēt, kā to viņa mēnesī.
Kas tie tādi? Kaut kādi reliģiski svētki. Viņi sauca par būdiņu svētkiem, literatūrā kaut kur ir. Viņi tur visu nedēļu lūdza Dievu. Viņi, kur bija iespēja, izveidoja šķūņos un pie mājām tādas gostaņos. Tad es Krāslavā to izbaudīju, ka bija mamma īrēja un tēvs atsevišķi ebreju māju. Un tā viņa blakus dzīvoja, ebrejiem bija liels šķūns. No zariem izveidoja tādu egļu būdu un tur sēdēja sveču gaismā un lasīja, kā saka, savus rakstus. Savus rakstus. Zināt, kā žīdzi, no kuras puses, uz kurienu lasa? Jā, pretēji mums. Jā, jā. Nu, gostiņo satem un blakus tie vasarmaņi, viņi to neizveidoja. Tie veci, nu jaunie jau bija mana gada gājuma, tie tā ne. Tā sēdēja cauri nedēļ, kā saka, neko nedarīja. Un kur bija sinagogas? Vēl viena lieta. Latvieši no žīdiem tomēr baidījās. Kāpēc? Ka bija lieldienas, jā, bet kurā laikā viņiem bija, es nezinu. Viņi izgatavoja tādus macas saucās. Es dzirdējuši, redzējuši. Nu, redzējusi neesmu, bet dzirdējusi esmu. Nu, kā lai saku, nu, fotografijas lielumā. Tā maca baltā krāsā un ar tādiem caurumiņiem. Kā tie caurumiņi veidot, es nezinu. Pilnīgi viņi nebija cauri, bet tā iespiest no vienas vietas. Kas tās pa zīmēm, es nezinu. Un viņi no miltiem. Un viņi bija ļoti garšīgi. Un tad gāja tādas teika nostāsti, ka tajā brīdī viens otrs latviešs pazūd, un ka viņiem vajag kristīgās asiņas, ko jaukt. Kur tās macas gatavoja, es nezinu, man šķiet ne jau visās vietās, ka viņi no kaut kurienes veda. Lai pilinātu kristiešu asiņas pie tām macām, kur taisnība, es nezinu, bet tie nostāsti gāja. Un starp citu vecāki, mana vecāma markādreiz, bet viņi nebija uz tādām muļķībām tendēt. Bērnu biedē, tev tagad sagrābs, cieti, ka tu neklausīsi. Nu, ot, to es. Bet tās macas bija garšīga, viņi mums atdevēs un cienāja un visu. Vēl pēckara gados viņi no kaut kur vienas veda, bet pirmskara gados bija. Un ko tās macas viņiem nozīmē, es nezinu. Un kur tās sinagogas bija gostiņos? Sinagogas. Cik viņas bija? Viņas bija divas. Viena bija lejā, zinat, kur bija āda fabrika, ne? Jūs tagad parku savu gatavot, neaizstāvu drīkst teikt. Zinat, jā, ugundzēsē iela, jā, tā ir. Tur, kur skolotāji Korola dzīvo, tur, jā, tur apmēram. Jā, uz priekšu. Vēl divas mājas uz priekšu un te pa kreisi nogriezās tā ieliņa iet. Un tur Aivieksas malā bija tā slavena āda fabrika, kur gandrīz visi gostiņu vīrieši. Tā ir tā Vestermaņa āda fabrika. Vestermaņa. Un pirms tam tagad vēl viņas saglabājusies. Tas Vestermaņas pirms kara uzcēla kanto rēku, vēl tā māja. Tur dzīvo Akiņķina tāda. Kundze viņu krievu tautības, laikam, privatizēja. Kā tur, nu, tas atkal cits stāsts. Tur viņam bija tas kantors. Un pēckaru gados tur bija āda fabrikas kantors. Es tur tik laikam vienreiz dienas darīšanās biju, ka es pa grāmatu redzu strādā. Es tik sīki nezinu. Nu, diezgan paliela tā mājiņa. Nu, un tad bija. Un tā āda fabrika un blakus āda fabrikai vairāk uz pļaviņu pusi bija gara koka ēka. Un tā bija žīdu sinagoga.
Un viņa saglabājās vācu laikā ar viņu, ne nodedzināja, ne nojauca, saglabājās pēckara gados, vēl līdz pēckara gadiem, kad Krievs ienāca. Un tad vienā brīdī nolēma, ka viņa jājauc nost, un viņa nojauca. Un jaucot redzēt, atkal kaut kāds, kā saka, atkal tauta runāja Dieva pirks. Un divi strādnieki diezgan spēcīgi cieta. Es atceros to brīdi, mēs puikas peldējamies, putekļu mākonis tik pagriezās. Mēs jau nezinājām, kā jau mēs te tālāk, kur tā stikla fabrika bija. Zinas, kur bija stikla fabrika? Ko? Jā. Nu, ceļa galas aiz autoostas, kur iet tas ceļš. Un tur ceļa galā pa kreisi bija tā stikla fabrika. Mēs tur labi peldvieti, bija, nebija ūdens uzpūlis. Un viņa jauca, tur jau brigāde bija, un divi diezgan spēcīgi cieta, tas viens ilgi slimoja. Kāja bija traumēta un lausta un kas, un atkal gāja runas, redz, nevajadzēja aiztikt žīdu sinagogu. Un kā viņi tur tik neuzmanīgi iebruka griesti, kā viņi tās sijas tur zaļē un kas, nu nezinu, kā viņa lieta nes tur. Puiška ne pieaugs pētīja. Un atkal, kā esmu stāstīju par Meirovicu, tā te bija lieta, ir Dieva pirksts. Un tas viens saulīts, viņš tur, kur stāv daudzē, to viņa māja tur tagad pārveidot uz šo pusi, te vairāk uz viedukta. Tas stipri cilvēks cieta, viņš ilgi slimoja. Un otra sinagoga Vidzemes iela, zinat, jā? Vidzemes iela, te pirmā mājiņa, viņa saglabājusies, paiet, nu, 1,30 m, un aiz tās mājiņas bija akmens celtne. Tā bija otra žīdu sinagoga. Tā akmens celtne bija tālāk vēl tagad saglabājusies privātā māja. Tur tie zarāni, kā viņi sauc, dzīvo tā kundze, tur bija kulaini, bet te raksta, nē, tā bļodona, kad vetārs dzīvoja, kā viņam uzvārds, nezinu, viņa sievas, tie vecāki, tas slavenais Kalēša Tencels bija uzvārds. Viņam vēl tā smēde saglabājas, iznāk mūsu dārze galā, te visa tāds mājas. No kaltiem akmeņiem, liela ēka diezgan. Un tagad vācieši kā ienāca, vai tie žīdi jau bija nošaukti vai nē, man šķiet vēl pat nebija. Vienā jaukā naktī to māju nodedzināja. Tas ir to, kas ir... Nē, to nojauca pēckara gados. Šito mūrē, šito sinagogu. Vasaras nakti, bet gan jau, es neatceros, vai žīdi jau bija iznīcināti vai nebija. Par to es stāstīšu par to geto. Un nodedzinājumu sākām lodāt par to sinagogas, par tām drupām. Apakšā bija liels pagrabs. Un tad tev... Blakus māja iedzīvotāji teica, ka tā māja degusi, ka daudz esot šāvienu troksnis bijis, ka viņiem kaut kāda tur municija, nu patronas noteikti, varbūt tikādi ieroči, bet tur viss bija aizgrūst, tur nekā nebija. Tad tā ēka ilgi stāvēja, tad beidzot viņa nojauca, akmeņus aizveda, tagad tur tāds kā dārs, kā šķūnis tiem cilvēkiem. Tās bija divas sinagogas. Nu, un es stāstīju blakus tajā ādu fabrikai uz šo pusi. Tagad viņi saglabājas, ja tāda necila koka mājiņa, tā bija tā rabīnu skola. Kur tas barkāns un kā tur mācījās un cik viņi, es nezinu, daudz viņi tur nebija, cik es esmu dzirdējis. Viņi mācījās tur. Te vai vietēji arī bija, teica, no Kruspilsas, Barkāns laikam no Kruspils ebrejiem bija. Un kāda tur tā mācība, un kāda tā
visu lietu un pasniedzēju, neko es tuvāk nezinu. Un kur viņiem, ebrejiem, skolas taču te arī bija? Viena, divas vai? Vot šī skola, šī ēka blakus, kas jūs te mūsu mājas. Viņa bija koka ēka, viņa nebija apšūta ķieģeļiem. Es teicu, ka latviešu skola nodega 41. Gadā. Nu jā, ka nāca iekšā vācieši. Tad tur žīdus nošauja tūlīt pēc kāda mēneša, un tad ierīkoja latviešu skolu. Viņa bija kokē, ka kara laikā viņa stipri sašāva. Tā jau es negribu stāstīt tik gari, kā te tā fronte gāja. Pļaviņā stāvēja tie vācieši, kā atkāpās, un gosteņos bija krievi. Un tā frontes līnija bija te tas klajums, tagad viņš jau aizaudzis ir. Un tur pēc kara bija simtiem drāšu pinumu tādi. Varbūt kaut kur filmās esat redzējuši, ja? Tā lai nevar pārlīst pāri un kas, un tur patronu čaulītes pieliktas, ka tu lien, lai skan un tā tālāk. Un tur kampēna mežā daudz, tagad vēl saglabājušies tie ierakums, tas saucamais kampēna mežs. Un krievi šitien, un tamdēļ pēc kara tie vācieši šāvi viņi jau netaupīja vairs. Un daudz tās gostiņu mājas sašā un nodeg. Mūsu māja ar ļoti labu māju vecumtēm bija stāsts ielas viena no labākā. Nu, un tā viņa, un tā skola sašā un lupatās ar to otro stāvu tur sašā un tāpēc karu atjaunoja. Un tad nolēma, ka tās cienas ir caurus. Viņa apšūt tagad ar sarkaniem ķieģeļiem. Tāda tā vēsture. Vairāk viņam skolas nebija. Līdz cik klasēm nemāk teikt. Kādas jums bija attiecības ar tiem ebreju bērniem? Ļoti labas. Ko tas nozīmē? Ļoti labas. Pēckaru gados bija mani labākie draugi. Labākie draugi. Pirms kara, tad, kad jūs atbraucāt šeit, sākāt dzīvot? Arus tās ielas bija ar viņiem. Blakus māja bija cibuļi, vēl tie cibuļi pēckara gados vecākie pļaviņieši atceres. Aizgāja divas cibuļu ģimenes uz pļaviņām. Krastrielā viņi dzīvoja. Tu tā akmens māja Jēkabs un skolotājs Lustes tēva māja bija. Tagad ar tā māja. Nu Jēkabs un toreiz bija skolotāji. Lūsti viņi apricējās te gostiņos strādādami. Tādu uzvārdu necikā dzirdē. Tu Jēkabsoni. Jā. Nu, vat. Un tas es Cibuls dzīvoju viņu mājā, ka viņš aizgāja no gostiņiem, tas Dāvids. Un blakus mājā, tagad tur kara laikā viņu mājā ar nodega, tas Cibuls bija, tas izglābās. Nu, kara jāstāst. Bet, nu, ebreji tajās latviešu tradīcijās kaut kādos pasākumos arī iesaistījās. Nu, es domāju, to par to 30. Gadu beigas, kad jūs te atbraucāt, tomēr vēl tā brīvā Latvija bija. Vai viņi tā ļoti tā nodalīti dzīvoja tās savas, nu, protams, viņiem tās viņa reliģiskās tradīcijas, bet nu, tā tādos latviešu saietos un līgo svētki un kaut kā tā? Viņu tās sabiedriskā lieta, otrētis hujistais saietu zālē, starp citu vēl tādu saucerīti viesi, zina tādu? Jā, rakstnieci, jā. Publicisti. Jā, jā. Tā, viņa tās skuju tās mājas, viņa divi bija visa sieva, viņiem bērni nebija audžumeita. Es to nemaz nezināju. Tiem skujām, jā? Jā. Es nezināju, un es viņu netiku redzējis. Es tik uzzināju no skolotāja Lustes rakstiem rajona avīzē. Un pēc tam man Arkas gostiņos dzīvo, viņa cēsīs dzīvo vienaudze. Tā ar mani stāstīs. Es līdz tam nezināju.
Un tad... Tā, mēs sākām par to, cik es mani nepiedalījās. Un kāda viņiem saviesīgā dzīvuma un kas bija, grūti pateikt man. Bet tajās zālēs, nu, Krievu laikā, kad tu sāki iet un rīkoja tos mītiņus un sporta laukumu tai zālē, nu, tas bija savādāk. Bet pirmskaru gadā, gados tos teātrus visu latviešu spēlēja. Bet sporta dzīvē tie ebreji bērni piedalījās? Un... Sporta dzīvē, gostiņos, tas bija viņu, var teikt, sporta veids numur viens. Un viņi spēlēja, un lielākā daļa gostiņa pirmskara komandā bija žīdi. Un pēckara gadā, kad viņi atnāca no emigrācijas ar 3 gabali. Vislabākie spēlētāji, te man... Bet te, sporta veids numur viens bija futbols. Gostiņos? Jā. Jā, volejbols ar vēl bija. Mm-hmm. Un te varbūt daži vieglatleti bija. Nu, vēlāk te sāka rasties Paradovskis skolotājs. Viņš ierīkoja sporta laukumu Kampenmežā. Mēs tur atgājām, viņš vecāks bija tā. Tas atkal cits temats. Vai varat kādus tos sportistu ebreju vārdus tā atceraties? Tādus? Es tikai tur, kas manās fotogrāfijās. Siliņš jau teica, tas padedis, tas laikam nofotogrāfēja un pierakstīja tos. Man jau pie uzvārdi, visi vārdi. Atlas brāļi. Atlasi, Kai, jā. Atlas Haims, Atlas Lipmans. Tas Haims ilgi dzīvoja, tas Lipmans atnāca no emigrācijas, aizbrauc prom. Binders Dāvids, mm-hmm. Binders Leipku, par Leipku viņš sauca. Tie 4 bija. Un pirmskara gados atceros, ka tas komandas kapteiņs Vitoliņš teica to viņa meitu, Vitoliņa Guntu bērndārs ilgadīgu vadītāju, audzinātāju pazināt, ja nezināt. Skola uz tās Smilšu ielas viņa dzīvo. Viņa te bija ilgadīgi visu kuriem gadiem, nezinu. Un tagad dzīvo tās tēvi. Tad te kaut kāds Čurilovs te bija. Gara augumi, es atceros, tāds bija. Tas vēl, nu, kādi tie pārie, nezinu. Un tad tie mecenati, kā tagad saku, vai sponsori, bija žīdi. Vislielākais sponsors bija Gostiņu ārsts pēc nostāstiem. Un to komandu uzturēja un atbalstīja. Un tad, jā, vēl viens Donkits vai Donhits. Pēcgara gados viņš vairs neatgriezās Gostiņos. Viņš Rīgā dzīvoja, bet viņš atbrauc vairākas reizes. Pie tā Vītoliņa gāja, kā viņa kopā spēlē. Vienā fotogrāfijā viņš kopā ar mums nofotogrāfējās vēl uz laukumu, ka mēs tur nostājušies. Te man ir tās fotogrāfijās. Un cik interesanti, citu sporta veidu nebija. Mēs latvieši to volejbolu, viņi, es neatceros, ka kāds volejbolu spēlētu vai tur. Vai tur slēpoja, ar te bija populāri skolnieki. Es slēpošu nedodarbojos, man tā iznāca, ka man ar to inventāru bija grūti un tie vecāki tādi. Vēlāk man jau piekrīt, kad es gāju sportot, ir paši gāju skatīt. Pēc gados citu, ko nebija darīt. Bija tādi brīži, ka tur stāvēja kā mūris ar to laukumu. Ko citu darīt Gostiņos un pļaviņās pēckara gados. Tas populārs sports bija populārs. Bija diezgan labi panākumi. Nebija kā tagad 16 un 20 nulam pa sezonu iesi 10 vārstus. Kaut ar viņu lielākā līgā tos pašus Preirus, Jēkabpili, Ogri un to Silūkstu, Madonu mēs šķetinājām diezgan labi. Tagad nekā. Un tagad būtu treneru, un viss mums nekāda trenera nebija sabiedriskā kārtā.
Bet, nu, tas atkal cits stāsts par to futbolu, par ko tas viss tā bija. Fiziski bija stiprāki cilvēki, mani vienaudži. Vai kādi kautiņi arī bija? Dēļ meitenēm, piemēram. Dēļ meitenēm? Kā tur ar tām jauktām laulībām, vai tomēr nē? Gostiņos grīvā, tie grīvas kapu zinās. Pēc grīvas kapu svētkiem katru gadu, pirmskara gados, pēckara gados, bija zaļumballes. Visā Latvijā populārs. Ot, jūs pieminējat to salmiņu līcis, tas atlaikam tur notika pēc Bāru kalna kapu svētkiem. Tāda tradīcija bija. Grabaža līcis saucās pretī gostiņu ceļadarei pāri, pāriet tiltam uzreiz pa labi. No tilta tā uzbēram, trepes gāja paiet kādu 100 metru, un tur bija tas grabaža līcis, tāds ierīkots tas deju laukums. Tur pie saimnieku mājas visi viņus nocēla kā apludināja māju. Pirms tam visa tā aiviekšas krasnos bija mājām, bija visi nocēla, kas sākās tā apludināšana. Nu, tad tur jau bija šādi tādi kautiņi. Un viens populārs bija no ķūģiem. Par Džonītis viņu iesauca, bet viņš Edvards bija, bērziņš. Es viņu labi pazinu, viņa dēls gāja skolā ar mani. Un, kad es tur strādāju par to grāmatu, tad viņš pie mani nāca, viņš ar manu to onkuli, viņš bija draugs. Un tā viņš man ar kaut ko pastāstīja, kas te kaut ko zai stukaču, lai es uzmanos. Tā darbība man ar vervē. Un tagad, kad viņi te stāsta, kad nevarēja atteikties muļķības, es viņam labi atbildēju. Un es domāju, nu jau būs ziepes, nekā viens atnāca vienām rīdī. Jūs te strādājat, kam tur jūs visu zinat, vērojat. Vai jūs nevarētu mums palīdzēt, ir kāds noskuņams un tā tālāk. Nu, un tad tas bija ievērojams kauslis. Kādi, kas viņi, kādi instinkti viņu vadīja, nezinu. Ja viņš neizraisīja kādu kautiņu, tad tā jau nebija zaļumbali ne pēckara gados, vācu laikā. Tad visi gaidīja, ko tagad Džonīts darīs. Ar Džonītim vajadzēja bišķiņ, kā saka, tā, kādu 100 gramu vai Džonīts tā skaidrā prātā? Grūti pateikt, viņš nebija tāds plostotās. Grūti pateikt, kādu instinktu viņu vadīja. A viņš tā vairāk tā par meitenēm bija vai vienkārši, ka viņam vajag kādīt savu dūrspēku? Man liekas kaut kas tā kā tā nepieciešamība kaut kādu konfliktus radīt. Un tad es atceros, vecā man stāsti, es to brīdi pats neredzēju, ka viņam palika karste, un tad viņš bēga pāri tiltam, un te gar to mežniecību, gar gostiņu sporta laukumu uz šito māju, uz šito pusi tā dārzielu gāja, kur mūsu māja, un tad viņš pat taisno tur pāri to āžupuru vieduktu, pa tiem tur taciņi gāju savu ķūģi māju, viņam bija ļoti laba māja tiem bērziņam. Tagad viņi saglabājusies ķieģi ar sarkanu māju ķūģi, kas tur saimnieko, es nezinu. Un tā vecā mums saka, Džonīts skrien un divas uz mūsu ielas kundzes gados, oj, trakais, Džonis atkal kaujas. Un tas Džonīts apstājas, pagriezies, un vienai kundzei, un otrai. Un kundzes gar zemi. Vecā man to stāsti. Un aizskrēja, un tā viņa nenoķēra. Bet vairākas reizes viņš tomēr cieta par to kaušanos. Viņš man pats stāstīja. Un es to nebūtu zinājis. Viņš saka, ot, tavs onkuls, mēs labi draugi, vienaudži. Bet viņš aizsargs, un viņš vienreiz, es to nezināju, ar atnāca, kā jau komanda nāca, visi jau baidījās pie viņa iet, viens un divi negāja, tur gāja barā, zināja, kas viņš ir. Mani apcietināja, un tur uz cik sutkām aizveda.
ko veda gostiņiešus? Veda uz Daugavpili, dažreiz veda uz Rīgu. Te cietumu nebija, Jēkabpilī nebija. Vilcienā iekšā pļaviņiešus veda uz Rīgas cietumu. Un arī lika uz diennaktīm. Divas nedēļas un tā tālāk un mazāk. Es neņemu ļaunā, mēs te kaimiņos gandrīz dzīvojam. Viņš tur arī dzīvoja, tajā Maidupes salā. Viņam bija pienākums un viss es neņemu ļaunā. Nu, vai vainīgs es biju? Tā viņš man stāstīja kaut ko laikos. Ja. Nu, un tagad viņš iestājās par brīvprātīgu leģionu aizgāja. Džonīts. Jā. Un viņš ievainoja, un roka viņam stipri traumai, viņam vairs nedarbojas, neatceros, kura roka. Viņam iedēja to kaut kādu ordeni, tāda melna bija tāda figūriņa, vāca tā un dzelzs krusta un tā tālāk viņš staigāja. Un visi gaidīja, ka tagad Džonīti ņems cieti. Un viņam kaut kādi sakari arī bija, kā es dzirdēju. Un viena daļa, ka vietējie baidījās pie Džonīša iet uz to māju, es dzirdēju. Jo zināju, ka viņš ir bruņots un ka tik vienkārši nebūs. Un tie vietējie negāja un karaspēku nesauca. Vēl es dzirdēju kaut kādi draugi un tā viņa nepaņēma ciet par to leģionu. Tā viņa nodzīvoja. Bet bija lielas bailes. Kurš tagad līdzies pie viņa, lai te vietie, kā saka, kārtības sargi vai šitie palīgi dienas PD, kā sauca. PD bija uzraksts. Un kā tauti iesauc sarkams uz rokas bija. Tas Krieva laikā, 40. Gadā, Krieva ienāca. Palīgi dienas. Kā tauti iesauca? Kā iesauca? PD, zinat kā? Nu, sakiet. Pundirsā. Uzrakstīts sarkana tāda paplata lente bija uz rokas tiem vīriem, kas te palīgi dienas tā iestājās. Un uzrakstīts ar baltu krāsu PD lieliem būtiem. Pats redzēju, es nebūtu. Puika, es daudz ko vēroju. Nezinu, par ko man pēc tam daudz teica, kā tu zini visu, nu, ot, un PD.